nometnes pārstāvis nacionālists Aivars Garda. Viņu apsūdzēja par nacionālā naidu kurināšanu. Mēs jau kādus 8 gadus esam drošības policijas redz lokā, mēs uzskatām, ka drošības policija pati pārkāpjas satversmi, lai sēž, ne, mierīgi mūsu neaiztiek. Sociologa līdzšinējā pieredze liecinot, ka lēmums par pasākumu aizliegšanu bieži vien pieņem balstoties uz pārspīlētu.